Re, viss ēters ir te! Latvijas Baptistu draudžu savienībā apstiprina, ka aizdomās par seksuālu vardarbību pret bērnu aizturēts viens no Baptistu mācītājiem. 80 gadu vecais mācītājs ir pensijā. Viņa kalpošanas laikā nekādas ziņas par seksuālu vardarbību nav saņemtas, bet savienība sola sadarboties ar policiju, lai noskaidrot notikušā apstākļus. Talsu novadā sākti 5 krimināli procesi par seksuālu vardarbību pret nepilngadīgajiem, un vienā no tiem aizturēts bijušais Talsu Baptistu draudzes mācītājs. Par to turpina Aikīns. Policija ziņo, ka Talsu novadā notiek 5 dažādas izmeklēšanas par gadījumiem, kuros varmāk ir seksuāli izmantojis nepilngadīgo vai apmierinājis sevi saskarsmē ar bērna ķermeni. Visos gadījumos cietušie ir jaunāki par 16 gadiem, bet sargājot cietušos, plašākas ziņas Kurzemes reģiona pārvaldes policija pašlaik nesniedz. Šie gadījumi savstarpēji nav saistīti. Krimināli procesi ir uzsākti pēc dažādiem krimināla likuma pantiem. Citos vēl notiek izmeklēšana. Šobrīd es varu teikt, ka piemēram vienā krimināla procesā mums ir nesens iesniegums saņemts par to, ka ir notikusi izvarošana, bet tur vēl ir jāprecizē, kas tā ir par personu, tur ir jāsēdā ar cietušo. Jo cietusi arī neko vairāk par šo vīrieti pateikt nevar. Latvijas radio ziņoja, ka viens no aizturētajiem ir kādreizējais Talsu Baptistu draudzes mācītājs. Latvijas televīzija ir zināms viņa vārds, un Latvijas Baptistu draudžu savienībā apstiprina, ka ir zināms par šī cilvēka aizturēšanu. Lietas kursā es esmu. Šobrīd jāsaka tā, ka man būtu grūti komentēt, nezināt visu lietu apstākļus. Tas apsūdzītos galā mums arī nav zināms, kas viņš tāds ir un par ko tieši tas arī ir. Es personīgi šo mācītāju pazīstu, zinu viņu kā gudrprātīgu un cilvēku, kurš ir daudz darījis labu. Bet sakiet, viņa kalpošanas laikā nebija signālu par šādu vardarbību pret bērniem? Noteikti nē. Es domāju, tur ticīgi es viņu pazīstu un zinu, un es domāju, to daudz cilvēku ir apliecināt. Viņš ir bijis cilvēks, kurš izrādījis tiešām ir rūpes pret jebkuru cilvēku, bērniem, pieaugušiem un Un jāsaka, nu, viņš jau kā, viņš ir bijis tāds ļoti labsirdīgs, un tie bērni reizēm ap viņu ir nākuši apkārt un pie tā kā tāda, nu, opīšo. Tajā pat laikā Baptistu bīskaps uzsver, ka vardarbība ir nepieļaujama un sadarbosies ar policiju, ja tas būs vajadzīgs. Ja kurā gadījumā iestāmies pret, ja kādu vardarbību pret bērniem, pret jebkuru cilvēku, protams, ka mēs to neatbalstam un tāpēc mēs arī darīsim visu, lai atbalstītu, lai patiesību tik noskaidrotu. Nu, un ļoti cerēsim, ka šis ir bijis tikai pārpratums. Un, protams, ja izrādīsies, ka tiešām šis nepatiesās, ja neticamās apsūdzības ir bijuši patiesi, tad noteikti izsakām nožāli un atvainojamies visiem tiem, kas ir cietuši. Tikmēr policijā uzsver, ka bērni, kuriem nodarīts pāri, par šiem seksuālu raksturu noziegumiem sāk runāt tikai pēc gadiem. Tad, kad varmāk viņus vairs nevar aizskart vai kad bērns ir jau pieaudzis. Galvenokārt krimināla procesos, kuri jau ir nodot krimināla vajāšanas uzsākšanai, tas arī parādās, ka šīs noziedzīgais nodarījums ir noticis jau vairākus gadus atpakaļ, reizēm 10 gadi, tie ir 5 gadi. Pēdējais, kas mums ir nodots par notikumu Liepājā, tur tā arī bija, kā meitene pastāstīja mammai to jau pēc vairākiem gadiem, kad mamma jau bija izšķīrusies no šī sava drauga, kas veica pret viņu šo seksuālo vardarbību. Nu, galvenokārt tie ir cilvēki, ko bērni pazīst, tie galvenokārt mūsu krimināla procesos ir mātes bijušie draugi, Un, nu, tātad būtībā ģimenei tuvi cilvēki. Krimināla likums, ja bērns ir izvarots, paredz gan mūža ieslodzījumu, gan 10 un 20 gadus cietumā. Par pavešanu netiklībā sots ir līdz 7 gadiem cietumā. Aikīns Ivoržapickis, Latvijas televīzija.